Tautā saka, dārzs ir tava paradīze. To gan visticamāk var teikt, jo tur ieguldītais darbs vainagojas rezultātiem. Krāšņi izplaukst puķes, pavasarī lūloties stādinās augļus un dārzs ideāli nav sabojājuši nelūgtie viesi kaitēkļi. Šajā sezonā raidījums mājā un sētā dārzā būs tavs ceļvedis dārza darbos. Meklēsim labākos risinājumus dažādu augu audzēšanā un kopšanā. Izzināsim metodes, kā cīnīties ar kaitēkļiem. Un gūsim daudz citu vērtīgu padomu, lai saimniekot pēc iespējas efektīvāk un produktīvāk. Tiekamies sestdienās 2020. kanālā RTV!